karte ir, lente ir un rulēšana arī ir, tā kā viss kārtībā. Sagatavojot un pārbaudot starta paku, kas būs palīgs uzdevuma izpildē, pa vienai vien pie Skrūnas kultūras nama ierodas komandas, lai piedalītos izzinošās autofoto orientēšanās sacensībās Skrunda rullē. Skrundas novada turisma un uzņēmējdarbības atbalsta centra vadītāja Aivita Staņeviča priecīga, ka dalībnieki izrādījuši interesi par orientēšanos ar automašīnām. Atsaucību necerēt lielu, mēs sākumā gribējām kāds 25 komandas, 30, 35, tad pēdējais bija 50, vairāk nē. Mēs ļoti priecājamies par cilvēkiem, kas atbalsta mūsu pasākumu, un mēs arī gribam, lai šis pasākums ir tāds, tas nav uz ātrumu. Mums ir galvenais, lai cilvēki atrod šos punktus un redz šīs vietas. Covid licis ir daudz radošāk domāt, lai komandas nesatiktos. Mums ir 30 kontrolpunkti, un katra komanda jau startā izvelk savu starta punktu. Tas nozīmē, ka viņi jau no pirmā punkta ir pa visu novadu izklīduši. Šeit ir karte, iekšā ir noteikumi, kādi rulēšanas noteikumi. Šito piesienam pie mašīnas, lai jūs atpazīst un jūs varat cits atpazīt. Pārējais viss noderēs uzdevuma veikšanai, kas ir iekšā šajā. Madara Margo Smēka ar komandas dalībniecien no Liepājas atpūstas uz šo Latvijas pusi, lai iepazītu Skrūnas pilsētas un novada pagastu dabas un kultūras vēstures objektus. Mēs esam tāda atraktīva draudzeņa grupiņa, kurām patīk piedalīties šādos pasākumos, un tā kā pēdējos divus gadus Liepājā nenotika Liepājas pēdas Latvijā 4. Maijā, tad, protams, ieraugot auto orientēšanos ar aktivitātēm, mēs nespējām no tā atturēties un momentāli pieteicāmies pasākumam. Mēs ceram, ka mēs to veitais trīs priedēs neapmaldīsimies. To mēs ceram tā, kad būs veiksmīgi un navigācijas lotai mūs nepievils un mēs aizbrauksim pareizā virzienā. Latvijas samariešu apvienības samariešu atbalsta mājās dienesta vadītājs Viesturs Kleinbergs kopā ar darbiniekiem izveidojuši divas komandas, Kurzemes rūķi un rūķu draugi Rezgaļi. Mēs visi esam izslāpuši pēc kaut kādas socializācijas un pēc kaut kādām darbībām. Un šis tāds labs laiks, kad pēc apmēram divu mēnešu ierobežotu satikšanās, kad arī darbinieki savā starpā nevarēja satikties, jo mums bija jāpasargā seniori, lai mēs nenododam infekciju. Tālāk šis tāds pirmais kopīgais pasākums par ilgiem laikiem, kurā mēs varam višiņ pabūt kopā un pabaudīt brīvību. Aiziet! Skrundeniece Laila Skarpa pārliecināta, ka pēc piedalīšanās pasākumā skrundenieki un novada iedzīvotāji būs saliedētāki. Šajā laikā gribējās arī kaut kas izbraukt un paskatīties novadu. Mana komandā ņēma tikai tāpēc, ka es varbūt tās esmu visilgāk dzīvojošā šeit, kas zina tās vietas vairāk vai mazāk, un tāpēc es esmu šeit. Skatoties šajā kartē, vienu vietu apmēram nojaušu, kur tas ir, bet tā iet, ka nepiedalās lielajās talkās, un to vietu tagad tā jāmeklē, kur tā ir. Tā kā ir būs iepazīšanās arī ar novadu vietām. Viens no kontrolpunktiem dalībniekus aizveda uz militāro poligonu Mežaine, kurā tika pārbaudīta komandu saliedētība un vienotība. Jūsu uzdevums šeit ir nofotografēties šo automašīnu, tā lai fonā ir pilsētiņa. Apgriežamies otrādi. Aivars Valters ar ģimeni uz pasākumu ieradies no Saldus, lai atpūstos un uzzinātu kaut ko jaunu par Latvijas jaunāko pilsētu. Dzimideja par nosaukumu rokas augšā, jo visi sportisti pēc finiša rokas augšā, kā teikt, ja? Un mēs arī pa pirmo tikai. Tas Skrūnas novads mazliet pazīstam. Bet, es domāju, ka atradīsim. Kārt iepazināmies, jau ar kuru punktu mums jāsāk ir, tā kā jādonas tikai ceļā. Pasākuma dalībnieki kopumā veica ap 140 km garu distanci, atzīmējoties 30 kontrolu punktos Skrundā, Raņķos, Rudbāžos un Nīkrācē. Katrai komandai tika pasniegts diploms par piedalīšanos pasākumā. Anna Bilbāne, Matīs Lējs, Skrundas televīzija.